Stāsti kalnos klējās, mežos un grābās skaļi sauc. Stāsti kalnos klējās, ir glābējs dzīvis mums. Es Dievu meklēju, bija vakars, agres rīts. Es ceļā nezināju, bet Jēzus nāca līdz. Stāsti kalnos lejās, mežos un grābās skaļi sauc. Stāsti kalnos lejās, ir glābējs dzīvis mums. Kad pasaulē viņš nāca, kad Dievs to sūtīja, un visus pestīt sāka, tas vienmēr jāvēstā. Stāsti kalnos lejās, mežos un grābās skaļi sauc. Stāsti kalnos lejās, ir glābējs dzīvis mums. Tad ir speciāls Sabīnas veltījums mūsu mammai. Es gribēju, lai Aneta viņu dzied, bet Aneta ir mūsu ģimenes diplomāts, un es tev varu kaitināt oficiāli. Aneta var zum dziedāt, tev ir jādzied zum. Nāc atpakaļ, dziedi zum. Tagad katrs sākās. Guļ modris mammas vēderā. Debes zvanusi stiepis uz āru, lai visi redz, ka puika ir. Cerams, ka rīšīs puika. Ai, tas mums brālis. Un cerams, mamma nenogalinās par viņa dīvaino vārdu. Un cerams, nenogalinās mūsu mammu. Un cerams, nenogalinās mūsu mammu. Modrim arī priecīgs Ziemassvētkus. Jā, izdomāju otru vārdu. Viņš ir modris lejā. Es nesmējos par to vārdu. Anita šajā brīdī nesmējās un tevi atbalstīja, ja? Mam, es zinu, ka tu to skaties. Es zinu, ka tu esi dusmīgi. Jā, mana mamma ir stāvoklī, es zinu, ka viņa negrib, lai visu to zina, bet tev kaut tā viss, kas viņa nes, tas ir jau neliels vēders. Man cepurīt pilnīgi nokrita. Mēs jūs mīlām. Pagaidām nav gatavs, mums tur varbūt dzējolīši jānoskaita. Salavēcis skrien pa pļavu, un viņam ir daudz garu. Garu bārdu, dzējoļu un vārdu, un dabūšos arī dāvanu. Nē, šis loju. Rekur brien salavēcis gumīniekiem kājās, iesim bērni skatīties, vai tam visi mājās paspēj šito. Salavēcis ieskrien alā, dzējolītis galvā. Es laikam nekad neklausījos vectā dzīvos. Vectā, tu uzrakstīsi man lūdzu vēstuli ar kādu no saviem dzējoļiem. Labi. San kā bites vēji liegi. Kaut kur tur brida pa kupenām vīru, un viņam bija bādas garas paši līki. Salīkuši rīki. Labi, mums vēl viena dziesmiņa jānodziediet, bet mēs nevaram izdomāt, kādu dziesmu dziedāt. Mēs varētu dziedāt atsaulīt, mums viņa ļoti labi izklausās. Nē, tā nav Ziemassvētku dziesmiņa. Tā ir bērnu dziesmiņa, labi, nebūs atsaulīt. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock on my hat every day. Viņa šodien dabūja devu. Jā, es biju dievkalpojumā. Es biju dievkalpojumā, tur runāja vāciski. Man patīk mūsu sveiciens, pat ja jums tas liekas smieklīgs un garš. Jā, bet vienkārši tā ir ļoti sirsnīgi sveicieni. Sirsnīgi. Sabīne mēģina būt sirsnīga. Jā, pagaid, tu viens sirsnīgi izjaukšu mats. Sabīne. Pagaid, sirsnīgi izjaukšu mats, pagaid. Monstrs ir vidadā. Nē, es esmu Hermione. Vienalga. Tad, izjaukas tam mats. Es arī
gribēju nodziedāt kādu dziesmu, kur man labāk skan, kur visi varētu dzirdēt manas skaistās augšas. Es atcerēju, kā viņš šodien Upaņas stācijā dziedāja savas skaistās augšas, izklausies pēc pelītas pikstiena un visu uz viņa blenza, un es domāju, ak, Dievs, es atrodos publiskā vietā. Viņa nosauc man par ubagojošu indieti. Tāpēc, ka te ir tādi, kuri staigā apkārt pa ūbām. I'm the queen of the family. Tagad antirasēs man vienas var kaut ko dziedāt.